izstādes kuratore un idejas autore var vaļā. Jā, varam vaļā. Rundāls multifunkcionālā centra izstāžu zālē Rīgas skolu muzejas izstādē skola apģērbs laikmets ar fotogrāfijām, informatīvajiem stendiem un eksponētajiem apģērbiem atainojas pārmaiņas skolēnu apģērbos 20. Gadsimtā. Tos ietekmējas arī politiskā vara un ideoloģija konkrētajā laika posmā. Sākotnēji jaunieši nebūtu visi priecājās par jauno Latvijas valsti, bet jauniešiem patika simbolika. Un šī simbolika, kas kādreiz varbūt bija atradusies uz vācu okupācijas ierēģu, cepurēm, tērpiem un krievu okupācijas šiem varas ierēģu tērpiem, netīšām pārceļoja uz skolēnu cepurēm, netīšām pārceļoja uz viņu apģērbiem. Lai novērstu svešu valstu simbolikas lietošanas skolās, tālāk iekšlietu ministrija vēršasies pie izglītības ministrijas un tās bija sākums skolēnu formas cepurēm, kas cēlušas jauniešu nacionālo pašapziņu. Bet ar to jauniešiem pietika, lai viņš demonstrētu apkārtējiem, ka viņš ir skolēns. Jo mums ir jāatcerās tas, ka patis Latvijas valsts deva iespēju visiem iegūt izglītību. Ja līdz tam, mēs varam runāt, kā tā ir lielā mērā izglītība privilēģija. 1936. Gadā izdots likums par skolēnu formu starpiem ģimnāzijās, bet vēlāk arī pamatskolās. Svētkos bijis atļauts un pat ieteikts vilkt tautas starpus. Pēc otrā pasaules kara skolēnu formu starpi tika saglabāti. Vien tā tas bijis nevis nacionālās pašapziņas, bet vāras simbols. Atsevišķa sadaļa izstādē veltīta arī skolotāju apģērbiem. Kara gados taupības režīmā skolotājs virs ikdienas apģērba nēsājušas virsvārkus, jeb ķiteļus. Pirmie izstādes apmeklētāji bija Bausks novada pedagogi, kur ar lielu interesi meklēja tērpus, ko skolas laikā paši valkājuši. Es no saviem laikiem ieraudzīju tikai balto priekšautiņu atlasu. Tie svētkos manā laikā bija. Es ikdienā staigāju ar melnu atlasu priekšautu. Es redzēju fotogrāfijās, tur bija ar tādu un vai ar lencītēm. Pedagogu domas gan dalās par to, vai arī mūsdienās skolēnu formām būtu jābūt obligātām un vai tās vairotu nacionālo pašapziņu. Tas ir atkarīgs arī no bērniem, jo viņiem arī kāds viņa tas modas uzskats ir. Un vienkārši tas ir viņiem tā kā, nu, jāpieņem, varbūt arī viņu idejas jāņem vērā. Divējādas izjūtas. Nu, viens pēc kāds elements būtu jauks, kas, teiksim, uz skolas identitāti norāda. Bet tikai formu stērpi vien, es neesmu pārliecināta, vai to vajag. Izstāde Rundāls multifunkcionālajā centrā apskatām līdz 21. aprīlim. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.